Un kad sabata diena bija pagājusi, tad Marija Magdalēna un Marija Jēkaba māte un Zalome pirka dārgas svaidāmās zāles, lai ietu un Jēzu svaidītu. Un pirmajā nedēļas dienā ļoti agri saulē lēcotās gāja uz kapu un runāja savā starpā, kas mums novels akmeni no kapa durvīm. Un paskatīdamās tās redzēja, ka akmens bija novelts, tas bija ļoti liels. Un kapā iegājuši tās redzēja kādu jaunekli par labo roku sēžam apģērtu garās baltās drēbēs un tās izbijās. Bet viņš tam sacīja, nebīstieties, jūs meklējat Jēzu no Nācerets, kas bija krustāsists. Viņš ir augšām cēlies, viņš nav šeit. Redziet šeto vietu, kur viņu nolika. Bet noiet un atsakiet to viņa mācekļiem un Pēterim, ka viņš jums pa priekš noiet uz Galileju, tur jūs viņu redzēsit, kā viņš jums ir sacījis. Āmen. Debes Tēvs, paldies par Tavu dzīvības vārdu. Paldies Tev pestītāji, ka Tu esi augšām cēlies, debes Tēvs, patiesi augšām cēlies. Un paldies Tev, Kristi, ka Tu esi ar mums arī šajā rītā caur savu svēto garu, debes Tēvs, un palīdz mums arī šajā brīdī savās domās un sirdī apstāties pie Tavu vārdu patiesības un atgādināt, ka arī mūsu ikdienas staigāšanā Tu esi dzīvs un nevien no mums neesi atstājis. Paldies, Jēzu, par Tavu uzvaru. Tavā vārdā. Āmen. Variet apsēsties. Agras rīts. Mēs arī šorīt mērtiecīgi agri cēlāmies, lai būtu uz svētku dievkalpojumu. Diezgan agrā rīta stundā. Man ir prieks jūs redzēt diezgan svaigām sejām. Tas nozīmē, ka jūs neesat mērtiecīgi visu nakti palikuši augšā, jo pūksteņu griešanas un kad tik neaizguļās, vai ne? Bet šiem cilvēkiem šis rīts bija satraukuma pilns. Viņi nebija tik mierīgi, kā tu šajā rītā. Mēs esam saposušies un mums, kā kristiešiem, pēc tik daudzu gadu desmitiem, šis rīts ir svētku prieku un gaviļu pilns, jo mūsu kungs ir dzīvs. Bet tā laika cilvēkiem šis rīts bija baiļu, neziņas, satraukuma un nedrošības pilns. Un lasot, pārlasot evaņģēlijas un ielūkojoties, ka šīs, nu, varētu sacīt, Jēzuma pietuvinātā ģimene, viņi dodas apraudzīt kapu. Šīs sievietes nedodas uz pie šī kapa apraudzīt dzīvo Jēzu. Viņas dodas, viņas ir pirkuši dārgas svaidāmās zāles, Mateja evaņģēlijas tam pieskars un saka. Viņas ir devušās uz kapa svaidīt mirušo. To, kas vairāk nav dzīvs. Un Marka evaņģēlijas saka, ka pa ceļu ejot, viņas runā savā starpā ir viena milzīga problēma, kas kapam novels akmeni. Tur šajā stāstu iesākot absolūti nav nekādas dzīvības pazīmes, tur ir viena liela problēma, jo ir milzīgs akmens šim kapam priekšā, ko acīm redzot šīs sievietes, viņām nebija pa spēkam vispār to novelt. Ko jūs esat atnākušas meklēt dzīvo pie mirušiem? Viņas nenāca meklēt dzīvo, viņas nāca meklēt mirušo. Jēzus pietuvinātiem cilvēkiem šī diena bija pietiekama dramatisma pilna. Kad mēs lūkojamies uz augšām celšanos stāstu, mēs nevaram ignorēt, kas tajā laikā ir noticis pāris dienas atpakaļ. Tie cilvēki ir bijuši klātesoši kunga ciešanām un nāvei. Viņi to visi redzējuši. Šis ir rīts, kur priecājās visa pasaule šodien un no vienas puses vajadzēja arī priecāties tā laika cilvēkiem.
No šī brīža, kad Jēzus aicināja pirmos mācekļus kļūt par cilvēku zvejniekiem, viņiem visiem bija viens liels kopīgs uzdevums, proti uzmanīgi klausīties Jēzus vārdos, norādījumos, skaidrojumos un mācībā. Kristus viņiem kā mācītājs, kā mīlošs tēvs bija līdzās katru dienu izskaidrodams rakstus. Gan jau arī kādās vietās parādīdams praktiskus piemērus. Un tas, ko viņiem vajadzēja darīt, viņiem vajadzēja satvert Jēzus mācību un to paturēt un ieslēgt dziļi ne tikai savās domās, bet arī dziļi savā sirdī. Jo vēlāk šajā dzīvības rītā, kad Kristus ir augšām cēlies, viņi bija pirmie cilvēki, kuriem viņiem pie šiem vārdiem vajadzēja pieķerties un viņus satvert un sev atgādināt. Mēs neesam nākuši meklēt mirušo, bet dzīvo. Pārlašot šo stāstu, man tas mazliet atgādina skolu. Mēs katrs esam mācījušies skolā, un mēs gan jau esam piedzīvojuši brīdi, kad skolotāja jautā klasē vai sapratāt vielu. Un tad varbūt ir tas izmisuma pilnais brīdis, kad viens uz otru skatās un patiesībā jau nekas nav saprasts. Un traki paliek tad, kad skolotāja ienāk klasē un saka, šajā rītā būs kontroldarbs. Un tad vispār pārņem šausmas. Jo ir sacīts, ir mācīts, ir klausīts. Bet varbūt pavirši tas ir darīts. Cik mēs šajā rītā noprotam, tad visai pasaulei vajadzēja būt prieka pilnai. Mūsu kungs Jēzus ir dzīvs. Izņemot šos personāžus, mācekļus, Mariju Magdalēnu, Martu, Salomi, šie cilvēki ir baļu pārņemti. No kā bīties šajā rītā? No kā viņiem vajadzēja būt izbijušiem, ja jau reiz ir dzirdēts evaņģēlijs, kur Jēzus laiku pa laikam ejot cauri evaņģēlijiem, viņiem šiem cilvēkiem atgādina, kad man būs mirt un augšām celties. Šis notikums rīts pie kapa nebija jauna nezināma informācija. Iespējams, ka jautājums ir mazliet citāds, cik uzmanīgi viņi bija klausījušies un uzticējušies Jēzus vārdiem. Mēs labi saprotam, ka klausīties var dažādi. Var arī izlikties, kad klausās, bet patiesībā domas ir par visam kaut kur citur. Kur šajā svētku rītā domas ir tev? Pie augšām celtā? Pie varenā kunga Jēzus Kristus? Mēs arī esam viņa mācekļi šorīt. Katru dienu mēs mācāmies. Mēs mācāmies būt par cilvēku zvejniekiem. Par to mūsu Kristus ir radījis tevi un man. Pie kā šajā rītā ir tavas domas? Nu, es varētu tikai minēt, ir svētki. Iespējams, mēs sanāksim kopā pēc dievkalpojuma savās ģimenēs, svētku galds, pasēdēsim, pieminēsim šo brīnišķīgo uzvaras dienu, ko Jēzus ir devis visai pasaulei. Jēzus ir dzīvs. Tā bija tā laika galvenā vēsts sabiedrībai un ir palikusi arī šodien. Jēzus Kristus ir augšām cēlies. Mazliet varbūt no citas skatu punkta. Raudzīties no malas un izteikt savu viedokli vienmēr ir viegli. Es šajā rītā cēlos un gatavojos, man ir divi dievkalpojumi. Un es nācu lejā pa kāpnēm, man nekur nav jābrauc. Es nonāku un jau es esmu dievkalpojumā. Un es pie sevis domāju, kas man ir šis rīts šajā rītā. Es viņu savā dzīvē piedzīvoju jau 41. Gadu, tu vēl vairāk. Kas šis rīts ir palicis manā dzīvē? No malas jau skatīties, vērot un lasīt šo notikumu, tev un man ir viegli. Mēs varam pajautāt, kā es šajā rītā būtu rīkojies šo cilvēku vietā.
Kādas būtu bijušas manas domas, cik strauji būtu citusies mana sirds dodoties pie šī kapa? Es nezinu. Iespējams, kad es būtu gluži ar tām pašām sajūtām, ar kādām bija tā laika cilvēki, baļļu pārņemti, neziņā. Kas notiks tālāk? Jo bieži vien jau tieši tā neziņa arī mūsu dzīvē ir tā, kas mūs nereti dzen izmisumā un bailēs. Lai gan arī mēs esam tie, kas joprojām katru dienu lasot pilno Bībeli, kura mums mājās iespējams ir vairākas un dažādi tulkojumi, mēs atgādinām katru dienu savai ticības dzīvei mūsu kungs ir dzīvs. Gadā reizi mēs to visi dzirdam. Mēs to visi svinam. Šodien cilvēkos vairs nesajūtam neziņu, nesajūtam bailes, nesajūtam izmisumu par šo notikumu. Vai tādam vajadzētu būt? Absolūti nē. Tāpēc, ka mēs zinām stāsta noslēgumu. Mēs esam gan jau pārlasījuši Bībeli vairākas reizes savā mūžā, un mēs zinām, ar ko noslēgsies Mateja, Marka, Lūkas evaņģēlī. Tas kaps ir tukšs. Tas akmens ir novelts. Nevienam no tiem cilvēkiem nebija tur jāstīvējās pie tā akmens un jāveļ viņu nost. Tur bija eņģeļi, spēcīgi vīri, kas to akmeni paņēma nost, lai Jēzus varētu iznākt. Mēs arī šajā rītā varam sevi raksturot kā mācekļus, bet ne pirmos. Mēs neesam pirmie aculiecinieki. Mums nav bijusi tā priekštiesība kopā ar Jēzu piedzīvot šo notikumu, kur mēs dodamies lieldienu rītā. Es nezinu, cik dzestras bija tas rīts, bet mēs lasām, ka tajā rītā tie cilvēki bija neziņā, kas notiks tālāk. Šajā rītā par šo notikumu domājot, man ir sajūta, ka šodienas problēma ir tā, ka mēs šī laika sabiedrība, šā laika mācekļi ir informēti pārāk daudz. Iespējams, ka kaut kādā mērā tā laika neziņa un varbūt pat informācijas trūkums vai slikta klausīšanās šos cilvēkus turēja tādā izbrīnā. Kur ir mans kungs? Kāpēc tas lielais akmens ir nost no tā kapa? Un vēl vairāk tur ir eņģeļi, kas viņiem paziņo, Lūkas saka, jūs, ko jūs meklējat, dzīvo pie mirušiem. Ļoti iespējams, ka šīs bailes, neziņa un satraukums tā laika cilvēkiem patiesi bija liels ieguvums, jo tas radīja veselīgu izbrīnu par šo notikumu. Ja nav kapā, tad ir tikai divi varianti, kur viņš var būt. Pirmais, vai nu miesas ir nozaktas, vai viņš patiesi ir augšām cēlēs. Vai šajā rītā Kristus augšām celšanās svētki mūsos rada šo tik vajadzīgo izbrīnu? Man 41. Tev iespējams vēl vairāk. Vai šajā rītā arī tavā dzīvē, domājot par augšām celto Kristu, ir šis patīkamais un satraukuma pilnais izbrīns? Jo arī izbrīns un sajūsma dažkārt dzīvē var būt viltot emociju. Šodienas cilvēkam 21. Gadsimtā izbrīnu rada pavisam citas lietas. Mēs ar Santu aizbraucam uz Skodu, un mēs skatāmies degvielas uzpildes stacijā tik laba cena gāzei. Un mēs braucam mājās, un mēs esam izbrīnā par to. Tik laba cena gāzei nevar neieliet. Mums šodien izbrīnu rada reizēm algas pielikums vai prēmija gada beigās. Kristus ir dzīvs. Vai tu dzirdi šajā rītā, Kristus ir dzīvs?
Tavs glābējs tavā dzīvē pie taviem notikumiem, pie tavas spraigās dzīves, lai kāda arī viņš šajā rītā būtu. Tā ir vēsts, kas tev ir jādzird, ko patiesībā mēs katrs esam dzirdējuši gadiem ilgi. Mūsu kungs ir dzīvs. Vai nav izveidojies tāds ilgadējs pieredums? Mēs jau zinām. Mēs jau zinām, mums šajā rītā vairs ne akmens ir jāveļ. Mēs atnākam, mēs nosēžamies, mēs zinām, pulkstens 7:00 būs dievkalpojums. Es minūtes 15 pirms dievkalpojuma stundu pagriezu laiku spriekš. Mēs zinām, ka būs dziesmas, mēs zinām, par ko ir šī diena. Kā nekā kārtējie svētki mūsu dzīvē. Naudas izdošana, radu uzņemšana, svētku galdi, izēšanās, kas mūs vēlāk noved pie morālas sevis vainošanas. Tā laika cilvēki Jēzu bija redzējuši vaigu vaigā. Tikai pieņemot, ka Jēzus šajā rītā būtu fiziski šajā dievnamā, iespējams, mēs visi viņam paietu garām. Iespējams, ka mēs viņu neviens pat neievērot, ka viņš šeit ir. Jo neizdarīsim priekšstats no tā, jeb secinājums skatoties baznīcu bildēs vai portretos, vai skatoties bildes kādās publikācijās, kādam vajadzēja būt Jēzum. Man reizēm liekas mazliet amizanti, kad tiek attēlots Jēzus, tur viņš tiek parādīts kā muskuļains sešpaka. Ja šajā rītā Jēzus tev sēdētu blakām, vai tu viņu atpazītu? Vai arī tas augšām celtais mūsu dzīvē nav un nebūtu palicis par tādu pieredumu, varbūt veselīgu, varbūt pat neveselīgu, kas savā ziņā izdzēš no mūsu sirdīm kaut kādā mērā šis laika zops, izdzēš no kristiešu sirdīm ārā šo izbrīnu par dzīvo Kristu. Tomēr tā vēsts, kas bija tajā laikā, ir palikusi arī šodien tikpat spēcīga. Tavs kungs ir dzīvs. Mēs, Dieva bērni, esam dzīvā Jēzus liecinieki. Saposušies prieka pilni šajā rītā. Tomēr nevienmēr ārējs prieks liecina par patiesu sajūsmu un pārliecību. Reizēm sajūsma un pārliecība īpaši ir īpašības, kuras dzīves laikā mēs iemācāmies kontrolēt. Patiesa sajūsma un pārliecība rodas no ikdienā piedzīvotā, redzētā, sajustā. Dzīvot ar Kristus klātbūtni tavā un manā dzīvē. To mums atgādina šajā rītā šis stāsts, kad mūsu kungs nepalika kapā, bet viņš cēlās nāvu uzvarēdams, lai arī mēs varētu šo dzīvi nevis eksistēt šajā dzīvē, bet dzīvot šajā uzvaras gājienā, kad es vairs neesmu viens, kad man ir kam uzticēties. Pārlasot evaņģēlijas rodas sajūta un taipat laikā pārliecība, ka arī tā laika Jēzus sekotājiem šis izbrīns un sajūsma par dzīvo Kristu ir kaut kur dzīves vētrās izplēnējusi. Sekošana dzīvajam Jēzum nav lielu svētku skaļu notikumu projekts. Sekošana dzīvajam Jēzum paprasa manā ikdienā, manā steigā, manā nogurumā, beigtās pasaules vidū saskatīt dzīvo Kristu. Vai šajā svētku rītā tu viņu redzi? Savā dzīvē, sev apkārt, savā ģimenē, savā draudzē, savā darba vietā. Dzīvo Kristu, jo reizēm veselīgs izbrīns un pat bailes atgādina par realitāti. Es ticu, ka tā laika cilvēkiem, Jēzus sekotājiem, šis izbrīns un varbūt pat šīs bailes un šī neziņa nāca viņiem par labu. Jo mēs varam lasīt stāstu, kur ceļā uz Emau,
kur Jēzus iet blakām saviem mācekļiem, un viņi viņu nepazīst. Kas šodien tev dod šo drošības sajūtu, ka tu pazīsti savu Kristu? Augšām celto, dzīvo pestītāji. Lūkas evaņģēlijas 24:5, un kad tās pārbijušās nolaida acis uz zemi, viņi tam sacīja, ko jūs meklējat dzīvo pie mirušiem. Viņš nav šeit, viņš ir augšām cēlēs. Pieminiet, ko viņš jums runājis vēl Galilejā būdams. Lūkas skaidrojums man personīgi simpatizē daudz vairāk, un es pamatošu, kāpēc. Jo Lūkas aicina darīt divas lietas. Viņš aicina meklēt un pieminēt. Arī Jēzus mācekļu laiku pa laikam šķiet, ka pazaudē Jēzu no sava dzīves redzes loka. Tas notiek, kad mācekļi ir lielajā vētrā, kur Jēzus pie viņiem nāk pa ūdens virs staigādams, un mācekļi atrodoties vētrā ir baļi un šausmu pilni, ka viņi ir atstāti, un mēs varam lasīt, ka Jēzus apsauc vētru, un viņš piet pie mācekļiem saka, un ko viņš saka? Ak, jūs šaubīgie! Kāpēc jūs neticat? Ak, jūs šaubīgie! Un mēs arī šajā stāstā varam redzēt, kad patiesībā ne tikai šīs sievas, bet arī mācekļi ir šausmu pilni, baļu pārņemti. Pēters ir tas, kas atskrien, iebāž galvu kapā un skatās, kur tad ir Kristus, nav viņa. Lai gan Pēters bija viens, kurš teica, es iešu, lai kur tu iet, nekad es tevi neaizliekšu. Mateja 16:21. No tā laika Jēzus iesāk saviem mācekļiem rādīt, kā viņam vajagot noiet uz Jeruzalemi, un daudz cies no vecajiem un augstiem priestriem un rakstu mācītājiem, un tikt nokautam un trešā dienā augšām celties. Meklēšana. Kristus sekotājiem ir viens no galvenām nodarbēm mūsu katra dzīvē. Ja tev šķiet, ka tu esi atradis, tad dažkārt tas dzīvē var kļūt par vienu šaubīgu pārliecību. Īpaši dzīves posmos, kuros ir sajūta, kad mēs Kristu esam pazaudējuši. Varbūt ir sajūta, ka Kristus ir no manas dzīves paņēmis atvaļinājumu. Mēs nekad nedrīkstam atļauties tādu greznību, kā pārstāt meklēt un asināt savu fokusu uz dzīvo Kristu. Kristus augšām celšanās svētki mums to atgādina. Un tad Lūkas aicina pieminiet. Kas man šajā rītā ir jāpiemin? Ko viņš jums ir runājis vēl Galilejā būdams? To pieminiet. Bet ko tad īsti nozīmē pieminēt? Jo pieminēt var tik ļoti dažādi. Pieminēt var regulāras pagātnes skumjas. Pieminēt var to, kā dzīvē vēl trūkst un kas nekad neatnāk pie manis. Bet šis vārds pieminēt, kas ir Bībelē minēts, ir ar nozīmi atcerēties un saglabāt atmiņā. Atgādināt kādam par to. To nozīmē Lūkas aicinājums meklējiet un pieminiet. Par ko šodien mums Dieva bērniem būtu jāatgādina šajā svētku rītā? Mums ir jāatgādina par Kunga uzticamiem apsolījumiem. Kad pēdējo reizi tu Bībelē izlasīji kādu no apsolījumiem? Kad viņš tev neatstās? Kad viņš tev nepametīs? Kad viņš šo pasauli ir uzvarējis? Kad viņš ir liels kungs tavā dzīvē? Tas mums šajā rītā ir jāatgādina. Jo mums ir ne tikai jāzina, kas ir rakstos rakstīts, bet ir jābūt pārliecinātiem, ka tas, kas rakstos ir teikts, ir patiesība un tam mēs šodien droši varam uzticēties. Vienīgā, nemainīgā patiesība ir Dieva vārds, kas ir dots tev un man,
Šis vārds nav dots, lai tiesātu, lai nokautu, lai iznīcinātu, lai kaut ko pierādītu. Šis vārds ir dots tev un man, lai atgādinātu par dzīvo Kristu tavā un manā dzīvē. Pieminiet, atgādiniet, iedrošiniet. Jo acīm redzot arī tā laika, Jēzus cilvēki bija pavirši klausījušies. Mēs nereti esam daudz pārliecinātāki par to, kāds būs laiks rītdien. Vai jūs zināt, kāds būs laiks šodien? Nu, vismaz Tomas Bricis saka, ka plus 22 soli un ļoti siltu. Mēs esam dažkārt pārliecināti par to, ko saka ziņās, bet pazaudējam šo drošo informāciju savotu, ko sauc par Jēzus apsolījumiem. Pieminēt gan tā laika cilvēkiem, gan mums šodien nozīmēja neizlaist Kristu no sava redzes loka. Tur, kur vairs nav Kristus, tur iezogas apjukums, bailes, nedrošība, šaubas, meli un nodevība. Tāpēc lasot Bībeli paturi prātā Jēzus sacītos vārdus un ļauj svētajam garam tos ierakstīt tavā sirdī un tavā dzīves ceļā. Man tev ir laba ziņa šajā rītā. Jēzus Kristus ir augšām cēlies. Lūksim Dievu. Paldies, dargais debes Tēvs, ka mēs šajā rītā kopā ar Tevi varam svinēt. Un debes Tēvs, bez Tava upura nebūtu šie svētki. Un paldies Tev, debes Tēvs, ka Tu mums esi atstājis tādu privilēģiju kā Tavus svētos rakstus, kurus mēs ikdienā varam mācīties lasīt kā dziedinošas zāles, kā apsolījumu, kā uzticēšanās avotu vienīgo šai pasaulē. Un ka Tu esi apsolījis debes Tēvs svētajos rakstos, ka ne mazākā rakstu zīmīte, kamēr pasaule būs, nekas no šī vārda netiks paņemts projām. Paldies Tev, Tēvs, par šo dzīvības grāmatu, kas ir ceļš pie Tevis uz debesīm. Un debes Tēvs palīdz un dod mums gudrību arī šajos svētkos, katram vienam sev atgādināt, ko Tu liksi mūsu dzīves ceļā un arī pašiem sev, ka Tu esi uzticams. Ka tas, ko Tu raksti rakstos, mēs varam droši būt pārliecināti, ka tā tas arī notiks. Un kaut arī pasauli mums apkārt trako, un dažkārt arī mūsu sirds ir nemieri pilns, debes Tēvs, mana lūkšana šajā rītā Tev ir piešķiri, mums atkal šo veselīgo izbrīnu par to, ka Tu esi dzīvs. Debes Tēvs, es lūdzu dot mums katram gudrību. Nepārstāt meklēt un pieminēt Tevi, kā dzīvo Kristu, un ar izbrīnu un ar deksmu sirdī stāstīt to arī citiem un pasaulē. Jēzus Tavā vārdā. Āmeni.